Biedrībā vadu valdi, kurā ir 9 valdes locekļi, bet biedrībā pavisam jau ir 117 biedri, kas ir dažādu lielumu muzeju. Ja mēs tā paskatāmies vēl plašāk, tad tie ir gandrīz 1000 muzeju darbinieki, kas visā Latvijā strādā muzejos dažādās specialitātēs. Pati joma kā tāda, muzejas kultūra ir ļoti radoša, un tas vien jau liecina par to, ka ir jāizmanto savas radošās prasmes, lai piesaistītu līdzekļus, lai varētu panākt savus mērķus, radītu dažādus produktus, tātad izstādes, programmas, pasākumi, un bieži vien ikdienā pielietojot radošumu, tas ātri apsīkst. Kā mēs varam uzlabot vai kā mēs uzlabojam šīs prasmes, tā ir savstarpējā komunikācija, jo viens otru var iedrošināt tieši caur komunikāciju. Tad, ja vienam ir ideja, tad pārējie šīs idejas var apstrādāt tālāk un tad mēģināt tās realizēt. Radošums ļoti nepieciešams, lai mēs vispār piesaistītu līdzekļus. Tie ir projekti, un jo unikālāka ir ideja, jo vairāk skaidrs, ka finansējums tiks piešķirts. Un tādā veidā mēs arī varam iedvesmot jebkuru citu Latvijas muzeju darbinieku domāt ārpus saviem rāmjiem, domāt netradicionāli, lai savu ideju produktu pasniegtu pēc iespējas labāk jebkuram sabiedrības pārstāvim. Ņemot vērā, ka radošam ir jābūt gandrīz visu laiku, tās idejas reizēm izsīkst, un tad ir nepieciešams kāds miers vai ir nepieciešams kāds grūdienis no ārpuses, kas palīdz iedvesmoties. Un to, kā mēs kā biedrība darām, mēs piedāvājam dažādus profesionālās pilnveides seminārus, kur piesaistot citas radošās industrijas, piemēram, teātris, opera, fotogrāfijas, mākslinieki, dizains. Tādā veidā var sajūgt šīs abas nozares vai vairākas nozares vienā, un tad jau sāk atkal rasties jaunas idejas. Tas ir tas veids, kā pārvarēt šķēršļus. Rezultāts jau pats par sevi ir realizētā ideja. Tad produkts, ko mēs vēlamies sasniegt, bieži vien ideja varbūt ir viena, un tad, kad mēģinam to ideju realizēt, tad saprotam, ka varbūt ir kādas grūtības, ar ko ir jāsaskarās, un tad idejai nāk klāt vēl kaut kas cits, palīgi materiāli kādas palīgi idejas, vai realizācijas procesā notiek tā sauktās prāta vētras, lai ideju pasniegtu vēl labāku, un vislabākais, ja tā ideja spēj pārsteigt ne tikai mūsu pašus muzejus, bet visu sabiedrību kopumā. Kur smelties radoši, katram tas ir savs. Man personīgi iziet ārpus darba vides, tas ir pirmais svarīgais, lai mēs iegūtu kādas jaunas idejas. Tad nebūtu visu laiku pie datora, nebūtu visu laiku starp saviem papīriem, bet iziet ārā pie dabas, pastaigāties, noiet dienā kaut vai 30 km, un tad apguļoties gultā, ticiet man, idejas sāks rasties pašas par sevi. Galvenais turiet pildspalvu un blociņu blakus. Otrs variants ir, protams, aizbraukt uz citiem muzejiem. Protams, tad, kad to varēs, vai doties uz citām kultūras iestādēm, vai skatīties citu muzeju pozitīvos piemērus, webināri, virtuālās stūres, un tad tās idejas jau rodas ieraugot kaut vai vienu mazu lietiņu. Tas var palīdzēt radīt to savu unikālo produktu. Piemēram, tā ir kopēja izstāde, iziet cauri, jūs ieraugat, ka tur, piemēram, glezna, tur vai glezna atdzīvojas. Un tajā brīdī rodas ideja, ka mēs varētu atdzīvināt nevis gleznu, bet, piemēram, arheoloģisko tērpu. Kādā veidā viņš tiek uzūts. Tas ir tāds piemērs. Es domāju, tāds viens no lielākajiem radošuma rezultātiem ir ilgtspējīgas attīstības mērķu tabula, kas ir ļoti, ļoti liels projekts un radās no pavisam mazas idejas, ka vēlamies uzzināt par to, kas ir ilgtspējīga darbība. Un rezultātā mājaslapā tika radīta tāda 17 mērķu programma, kur katrs muzejs var atrast to savu īpašo mērķi un dalīties ar saviem labās prakses piemēriem. Jo daloties ar piemēriem, katrs muzejs dalās arī ar savām idejām, dalās ar to, kā viņš radoši spēja pavērst savu stāstāmo sabiedrībai saprotamā veidā. Viena no tādām izstādēm noteikti ir mākslas muzeja izstāde. Parotaļāsimies, tad padarīt muzeja krājumu saprotamu bērniem. Viss iet caur bērnu acīm, tātad gan anotācijas, gan arī šīs dažādās lietas, ko bērni ierauga gleznās pirmās nevis pieaugušie. Manuprāt, tas ir tāds izcils radošuma piemērs, tad vēl ir piemēri arī par to, kad kaut vai paskatoties mūsu muzejā, tās ir programma par to, kā ļoti sausa nozare celtniecība, arhitektūra, bet uztaisīt to par spēli. Un rezultātā katrs var celt pilsētu un saprot, kā radoši mēs varam izpausties, lai ietekmētu apkārtējo vidi, lai varētu būvēt mājas pēc iespējas labāk, lai pilsēta izskatītos
jūtos pēc iespējas ilgtspējīgāk. Es novēlu ikvienam ik pa brīdim izkāpt no savas ierastās komforta zonas, jo tas ir brīdis, ka bieži vien rodas tās labākās idejas, izkāpt ārā no saviem ierastajiem darba apstākļiem un lai tās idejas rodas un spēt viņas piefiksēt un noķert. Nekad nedomāt, ka atcerēsieties, labāk uzreiz piefiksēt. Kaut vai uz blociņa, kaut vai pierakstīt uz zemes vienalga, lai tā ideja nepazūd. Paldies par uzmanību!